Sveicieni visiem lieldienās un sveicieni visiem no Latvijas galvaspilsētas Rīgas un RTU laukuma. Drīzumā sāksies Virslīgas šīs kārtas pēdējā spēle starp Rīga FC un futbola klubu Mete Latvijas universitātes. Tas starts pirmā spēle Virslīga Oļegam Timofejam, kurš pums uz papīru pirms sezonas sākuma tiek uzskatīts par numuru viens labā aizsargu pozīcijā, bet nu, arī Virslīgas problēma dēļ sāka Viktors Litvinskis, sāka labi, bet nu, šajā mačā jau iespēja ir Indrānam un Indrāns gūst vārtus! Spēlēs 11. Minūtē rezultāti atklāja Meta Latvijas universitāte. Bija divas tādas pusiespējas Bogdanam Vašakam, vai pa ceturtā iespējas varam nedaudz mazāk teikt, bet šeit Dāvis Indrāns pēc sanas situācijas, pēc arī dzeltenās kartītes pretnieku futbolistam atklāja rezultātu. Varbūt labi aizsargājās Meta, bet uzbrukums tomēr vairāk izjāk bija tāds neeksistējoši, varbūt nebūtu gluži korekti teikt, bet ļoti maz problēmas sagādāja RFS aizsardzībā. Nu, pēc ilēsniem vārtiem, kad bija 0-1, tad gan iespējas bija šeit. Turpmās viņi par bumbu Abdullahi Ševeļos un 2-0! Kirils Ševeļos, komandas kapteinis, panāk 2-0. Un tie viņam pirmie vārti sezonā pret RFS bija Ševeļos tur pa tuvumā, bet vārtus gan guva. Jačlaus ir sājos, redot mums savos vārtos un 2-0 metas labā. Tā kā tiešām, vai tas ir konkrēti šobrīd, vai arī spēles sākumā tā šobrīd gan nepateikšu, bet nu, nav arī tik būtis. Tikmēr rīdziniekiem pie mums bija Renē Mihaliča, un pienācais tagad centriem sulokumā, apājās ar galvu un uz brīdi jau likās, ka bumba ielidoja vārtu apakšējā stūrī, bet tomēr nē. Antons Kurākins. Bogdans Vāščuks, viņam Antonu pirmā sezona Rīga FC rindās, bet viņš jau diec gluga laika arī trenējās, jo bija bez kluba kopš augusta beigām. Laizāna centrējums, apājās ar galvu vēlreiz, šoreiz jau vārtu rāmī, bet Dāvis Soši pieņēmis labu pozīciju. Un, daudzām komandām problēma vienkārši var būt soliņš. Traumas, diskvalifikācijas, tā neviens nav pasargāts. Un, pagājušā gadā, piemēram, šeit Abdullahi sulokma, Abdullahi! Aizmuguris nav, joprojām Abdullahi, atspēlēniš Ivanovam un Vladislavs Kurākins. Šeit jau tiešām Rīga FC paveicās. Šeit varēja būt 0-3. Šoreiz Vladislavs Kurākins pirmo reizi šajā mačā glābja, Abdullahi pie sitiena īsti netika. Sieniņā metā 4 vai 5 futbolus, šeit 5 pat vairāk, 5 spēlē sieniņā. Kurākins arī sita un Dāvis Soši lieliski spēlē. Šķiet, ka bomba lidoja zem vārtu pārliekņu. Šeit Dāvis Soši savu komandu izglāba. Virslīga viņam šo zonu ir otrā spēle, ko viņš apkalpo. Tā galvenais tiesnesis bija arī Liepājā, Liepāja Babīte, 3-1 Liepājas labā. Pagājušā sezonā bija vēl 4 spēles un Indrāns atvēdzējās vēlreiz. Tagad sitiens ar kreiso kāju, labs sitiens īsumā vārtā par šajā stūrī. Nu, ar kreiso kāju, protams, ka viņš nevar uzsist tik spēcīgi. Jā, tad rīdzāk tomēr arī tas pats 4-3-3 ar Ieņinu Valstā, Laizānu un Mihaliču augstāk. Arī varbūt pa 4-2-3-1 nav arī tik būtis, kad tiešām jāpastās nedaudz rūpīgāk būt. Šeit centrējums, labs centrējums, bīstams un reizs, Timofejovs, sitiens, arī labs sitiens, Aļoga Timofejova virzienā. Nu, skaidrs, ka tā nebija šķiroša kļūda šajā uzvarkumā. Pājaus, Šabalā, Laizāns atspēlē Ieņinam, Ieņins Petersonam, Petersons flangā Mihaličam. Aiz muguras Timofejovs, Renē centrē, Šabalā ar galvu pāri vārtiem. Lūk arī pirmā reālā iespēja šajā puslaikā, tālāk Kurākinam. Centrējo, pat tāds zemais centrējums, protams, pa zemi piespēles ulokumā, kur Rakins varēs ievadīt bumbu no sāna līnijas, Ieņins. Centrējums ulokumā, atkal Šabala un šoreiz vēl tuvāk bija vārdu guvam Valērijas Šabala. Šķiet, ka arī jā, visās čerās guva pa vieniem vārtiem, tā kā šajā ziņā jau ir pārspēts. Pagājušā sezonā iespētais, sezonas sākumā uzvaru 1-0. Pēdējā sekundēs Klāvs Bāliņš guva vārtu šeit Šabalam bumbu noceļ, bet uzvarkums turpinās Kurākins. Vēl vienam bīstam piespēlu un Hizirs Apājos panāk 2-1 vai 1-2 skatoties no Rīga FC viedokļa. Un beidzot spiediens ir pārvērties vārdu gumā, pilnībā arī pelnīts vārdu gums. Varbūt pelnītāk būtu bijis, ja to būtu iesits Valērijs Šabala. Varbūt arī pat abas varētu uzsist, bet es domāju, ka Fjodorovs tāpat citīs. Protams, arī daudz strādāja sieniņā. Fjodorovs iespienas, vārtos un bišais komandieris Latvijas Kurākins Fjodorovs. Nu,
tomēr nebija tik spēcīgs sidiens, vārtu rāmī trāpī, piedāvātu metēt uz spēles sākumu 2-2, tas skaidrs, ka došanai metīšu piekrastu. Nu, ne, nu, protams, ka nepiekrastu, bet, teiksim, tā būtu labs rezultāts, pieteikam, tad pēc šīs Indrāns sulokumā, Indrānam pirmā iespēja šajā puslaikā, un Indrāns telpa vārtu pārlikni, un bumba, acīm vajadzot, nešķērso vārtu līniju, lai arī Gats Kalniņš un Vladislavs Fjodorovs uzskata citādi, tur pie vārtiem bija Edgars Maļcevs. Un viņš saka, ka bumba vārtos nebija. Skatāmies vēlreiz. Indrāns pilnīgi brīvi sulokumu iekļūst apspēlēja viņš Antonu Kurakinu. Indrāns sita vārtu pārlikni, kur bumba atstās, gan vēl šeit nevar redzēt, bet ļoti tuvu varētu būt arī vārtu līnijas. Spēles beigās vārtē Šrifī. Pēc tam neišķirts 1-1. Elvis Tuglis realizēja penaltiņu apslaikā. Pēc tam otrā apslaika Aļīgs Timofējos panāca 1-1. Vēl viens saņēmis sulokumā šeit. Šības, uzceļ vēlreiz bumbu gaisā, tāda svecīte, apājās, kritu, jā, tieši tā, tā bija penela. Šības šeit apājās, manuprāt, jau pēc tam simulē, bet penela te bija. Tas pat nav šo balu pareizi smeloja, tas nav šo balu nemaz. Šo balu ir piesu laukuma robežas. Kurš tas ir? Mihaličs droši vien tad. Un tas arī notiek. Mihaličs, jā, Renē Mihaličs, panāk 2-2. Spēle 78. minūtē, 2-2. Slovēniem arī pirmie vārti Latvijas futbola virslīgā. Un Rīga tagad iespējas uzvaras, protams. Visi metieši, zinot, Abdullahi ir soli laukumā. Ļoti daudz arī rīdznieku soli laukumā. Petersons, Černomordijs, Belicā pājās Šabalā. Cīņa par bumbu, šeit Šabala. Atvienos apājās, nevi Šabala un... šeit varēja būt 3-2. Petersons, tas laikam bija, kurš izdarīja šo sitienu. Pavisam maz laika palicis, tūliņi būs pamatlaika pēdējā minūta. Joprojām 2-2 bija 2-0 vadībā metieši. Jau 15. Minūtē tikmēr Rīgai ir iespēja sist virsū Dāvim Mošam, viņš atsit sev priekšā. Un tikai tagad bumbu nofiksē. Šis jau bija bīstamāks sitiens, lai arī virsū Dāvim. Ieņins. Mihāls Koņevs Valčuk asistents no malas bļāva, ka vajag tālo piespēli izdarīt. Un ar to arī šī spēle ir beigusies. 2-2 neizšķirts aizraujošā mačā. Pirmajā puslaikā meta bija labāka, gūt divus ātrus vārtus. Dāvis Indrāns Kirils Ševaļos. Otrajā puslaikā Riga FC dominance vārti Hizerama Pājavam un Renē Mihaličam no 11 metru atzīmes.